tēmas, kas tā vairāk raisa tos kaut kādus tādas negācijas no otras puses, varbūt ir tās valodas tēmas, tas 9. maijs, kas kādreiz bija, tās tēmas, reliģija pa laimi vēl, bet tā ir arī tāda tēma, kur ir varbūt tā mazliet jāpieiet tā jūtīgāk tai visai lietai, protams. Tagad jau arī arvien vairāk ienāk Latvijā arī tāda islama reliģija un šīs lietas. Jā. Kristiešiem tāda nekādas problēmas nav, var visu kaut ko zīmēt. Un tā teikt, kristietība un joki, tas ir diezgan labi kopā, manuprāt. Ir, protams, tādi cilvēki, kuri tu liekas, tā jau nevar, bet man liekas, ka tā nav. Seksuālās minoritātes ir tā arī tāda jutīga tēma, vai par to tu arī esi zīmējis karikatūras? Jā, esmu zīmējis. Un, jā, tas ir arī tāds, man liekas, šobrīd vispār ir tā, ka varbūt, pēdējos gados atkal tas mazliet mainās. Cilvēki varbūt sāk vairāk atkal kaut ko uzdrošināties un tā, bet vien brīdi jau bija tā, ka vispār jau liekas, ka tas tu vispār nedrīkst tam pieskarties, tam nedrīkst, ka tikai kāds neapvainos vai kaut ko nebūs korekti, nebūs politkorekti un visas tās lietas, ka beigās jau tur jokotājiem jau tur tas sienas nāk virsū no visām pusēm un beigās tas lauciņš paliek arvien šaurāks. Ja?